Un tad sākšu uzreiz ar saviem gadiem. Man ir 45, un visu laiku es esmu bijusi tāda dabīga novecošanās, nu, tā kā atbalstītāja. Nu, kad neko nevajag darīt, nu, kad dabiski novecot ir skaisti. Un tad man kaut kur apmēram pēc 40 gadiem, es nepiefiksēju tieši kurā, nu, cik gadus atpakaļ, bet sāka ļoti strauji. Nu, tā kā āda, no tieši sejas āda, tā kā savīs, tā kā, nu, grumbas parādījās, jo līdz tam nebija. Un tad, protams, ka tu, nu, kad tu jūti, ka tu izskaties vecāks nekā tu, kad tu jūties, ja, tad tur rodas tāds jautājums, ka, nu, ko es varu darīt lietas labā, jo, nu, es tiešām nejūtos tik veca, lai jā, nu, skatītos šo seju. Jā, pirmais man bija primārais, tā kā sākot lietot kolagēnu, seju uzlabot, grumbiņas, jā, to savītušo ādu, bet, nu, man par pārsteigumu, es sejā, es vienu kursu iztēru, tagad man vēl trīs pudelītes palikušas ir, bet ko es sajūtu pēc 2 nedēļām, tas man bija ļoti liels pārsteigums, jo nu, neko tādu negaidīju, bet tas apliecina vēlreiz to, ka mūsu organisms ir gudrs, un viņš novada šo te kolagēnu tieši uz to vietu, kur tas ir visvairāk nepieciešams. Un acīm redzot, tā man bija roka, šī vieta man bija vienkārši kā skrāpis, un vienmēr pēc labierīcību apmeklējuma mēs nomazgājam rokas, un darbā man ir darbs ar papīriem, un tas bija vienkārši neciešami, tā kā, nu, sausās rokas, vienkārši man tas tracināja, man visu laiku stāvēja krēms atvilkenē, un es pēc katras roku mazgāšanas smērēju krēmu, jo, nu, citādas nevarēju. Un tad saku, pēc tam 2 nedēļām es nomazgāju rokas, un es pamanu, ka man rokas ir maigas un mīkstas, un, nu, reāli man bija tāds šoks, un tik patīkami, un tik forši, es visu laiku tās rokas glaudīju, un nevarēju. Un tad nākamais bija tas, kas, diemžēl, jā, bildes man arī nav, jo es nekad neiedomājos, ka, nu, kaut kā pat neiedomājos tiešām uztaisīt rokām bildes, un otrs moments ir, kad, jā, es vienā dienā izdomāju uzaugt kleitu ar zeķibiksēm, un parasti es tās zeķibikses man papēžu arī pie asi, un es vienmēr viņas tā ļoti uzmanīgi vilku, lai tikai nesaplēstu zeķibikses. Un es ar to plaukstu braucu pa kāju, nu, par papēdu, un arī jūtu, vau, nav vairs nekas ass, viss mīksts, un forši maigi maig papēdīši. Un tas arī, jā, man bija tāds šokiņš, un tiešām ļoti, ļoti priecīgi bija par to, un es saprotu, ka strādā. Un es ticu arī, es iešu līdz otru kursu jau pasūtīju, un pie reizes arī biluronu izdzeršu, lai būtu arī hialurona skābe klāt. Tā kā, jā, gaidīsim jaunums vēl. Tas arī viss no manis.